Mēs un kaipūtni projām, kas teis uz mūžīgi siltājām zemē. Kaut lidojums grūts un sež ļoti tās, tie lidojo domā par mājām. Kaut lidojums grūts un sež ļoti tās, tie lidojo domā par mājām. Tie lido par jūram, kur vēji nešalkas, par augstākiem kalniem, kur svailēs ir saltas, par pļāvām un sīliem, par ezēriem zīliem, un tomēr tie domā par mājām. Par pļāvām un sīliem, par ezēriem zīliem, un tomēr tie domā par mājām. Ir pavasars klāt, un gaiputni nāk no siltājām zemēm uz mājām. Tie priecīgi steidz, to zimtene sveic, cik labi ir atgriezties mājās. Tie priecīgi steidz, to zimtene sveic, cik labi ir atgriezties mājās. Mēs ticīgi dzīvē, kā gaiputni traucam, ar dievišķam sirdīm pie tevām. Kaut ceļš aurs un grūts, to dvēsele jūt, trauc domās uz mūžīgā mājā. Kaut ceļš aurs un grūts, to dvēsele jūt, trauc domās uz mūžīgā mājā. Mums stipriem ir jābūt, kā kristiešiem klājas, lai sasniegtu garīgo mērķi. Mums Jēzus ir draugs, Dievs mūžībā sauc, Tev slāvā, Dievs Tēvs, aleluja. Mums Jēzus ir draugs, Dievs mūžībā sauc, Dievs slāvā, Dievs Tēvs, aleluja. Dievs slāvā, Dievs Tēvs, aleluja. Tā ir gaiputni. Tie ir gaiputni. Negaidīts skaists. Nu, slāva tam kungam. Tas ir izjosti ļoti aptiesi, īsti, muzikāli, trāpīgi, jaunas meitenes balss. Bet es teikšu, tur ir laikmets 19. Gadsimta beigas. Jūs teicāt latviski, jā, tas, ko latviešu saimniekdēli uzņēma, tas ir tas laikmets, kad drusku piegarša labākā nozīmē no vācu romantiska, no romantisma, arī no jebkura romantismu, franču, jā, nu franču, vācu, jā, ne, pilnīgi ne no krievu, un reizē latviec to savā kultūrā ir
ienesis, un tas ir ienācis, un tas apmēram tā kā Jāņa Rozentāla gliezniecībā, kaut kas tādā, tādā mērā, tādā laikā, bet Blaumaņa te darbos ir no tās līnijas ienāktas, tā romantisma, kaut gan realistisks ir Blaumans, bet tas romantisma skaistais pienesums, tas tāds ar mīlestību pildīts, un tas Dieva bērna tīru, tīrība, tā, tā patiesība, tā tīrā iekšpuse, tā ļaujās tam, ko jūs saņēmusi esat, kā jūs sakat, no Dieva, tā melodija nākusi. Ļoti skaisti, saviņojoši skaisti. Jūs varat laimīgi būt, ka tā kaut kas ir jūsu devumā. Jā. Jā, slavu Dievam. Jā. Slavu viņam par to. Tiešām skaisti. Viņa ir tāda, ka tā ir daļa mana laikmeta cilvēku. Tā ir daļa no laikmeta. Un es domāju, ka viņa var uzrunāt caur savu to skaistuma devu. Viņa var uzrunāt arī jaunu paudzi. Uzrunāt? Jā. Jā, un jā, ļoti bagātīgs tas muzikālais aranžējums. Bet aranžējums? Jā, tas ir, nē, tā, turpat orķestrs varētu atrast spēles. Ir tādas iespējamību, aha, jūs ritiniet tā ar saviem pirkstiem to dziesmoto iespējamību, to muzikalitātes tādu. Tur tiešām bagāti. To, ko es nezinu. Jā.